Bumba atkal zeļiem. Osborns. Sots gan gājienā, saspēlējis ar kolēģiem. Skuji piespēlē, mēģināja piespēlēt Raimond, tomēr pie mums tiek Osborns. Pēdējās sekundes uzbrukumā. Osborna metiens nav sekmīgs un vēl viens uzbrukums zeļiem. Vanaks izcīna Bumbu, pats arī mēģina uzreiz sāsināt. Tiek tuvāk grozumu un pret savu bijušo komandu gūst savus pirmos punktus šajā vakarā. Pagarinājumā, bet izcīnīts panākums, tā kā kopējā sezonas bilancē 1-1 šeit. Vanaks triec bumbu grozā no augšas un palielina zeļu pārsvaru vēl vairāk. Nīrā vēl jāspēlē zeļu mājās, bet nav izslēgts, protams, arī abas komandas varētu tikties Latvijas basketbola līgas plejofā. Vēl būtu punkti zeļiem, Vanaks trāp no distances. Palielina mainieku pārsvaru līdz 7 punktiem un liek pieprasīt 1 minūtes pārtraukumu Arturam Zolskim Rubenim. Metien tas nav precīzs. Skujā ieskrienas, nepliek piespēlē, atrod to zapakšā esošo Vanagu. Viņš gan aizmet garām ar 1 metienu, bet pats pielabo savu kļūdu un nogrūdā pašu. Sekundes vēl paliek ceturtdaļā. Pinetē. Vanagam. Vanags garām gājienā tiek līdz groz apakšai un visai viegli būs vēl 2 punktus. Viņam jau 11 sakrāt pirmajā ceturtdaļās. Skujam. Met garām. Vanags tiek pie atlākšanās bumbas un gūst vēl 2 punktus. Līdz ar to arī pieliekot punktu. Pirmās ceturtdaļas ievadā zeļiem izdevies vēl vairāk palielināt pārsvaru. Skujā no distances neprecīzi, bet kārtējie punkti Vanagam, kurš būs viņš krāt. Sēto bumbu, zeļu pārtver un triecēt vienu cītis. Skatāmies atkārtojumā, pārējiem tūkstu zeļiem, pinētu piespēlē un triecēt vienu augšas. Vanaks būs kārtījot punktu spēļas ceturtdaļas sākumā. Vanaks triec bumbu grozā no augšas, 21. Būtais punkts. Ļoti rezultatīvi spēlējis Ričards šajā vakarā. Skatāmies atkārtojumā, vēlreiz Pinetē piespēlētāja lomā. Iepriekšējo līdzīgu pārēju uzbrukumā ar